no jums skan dziesmas, bez kurām nav iedomājami dziesmu svētki. Uzgavilēsim koncerta dalībniekiem, vīrs diriģentiem, Ilze Balode, vīrs Cetājas, Jāns Eriksteins, Otis Goļs, Lasma Gorska, Andis Kroza, Otis Kumakers, Māra Marnauza, Aigars Kvelis, Laikot Mūnieka, Jākats Kodolis, Ekars Hraģevskis, Jānis Kumiņš, Marta Rozīte, Ilze Balce, Kunta Vite. Vai uzdevēsim visu dziesmu komponistiem un vārdu autoriem? Aicinām uz laukumu klātesošos autorus Eriku Enrīti, Atri Kontaliku, Jākobu Ķačevski, Sandu Benci, Jāni Strasbu. Solisti Elīna Huma, Normunds Dzintars, Elīns Zaveita Katrīna, Elere, Madara Ivāne Zanija, Dvesta Kristīna Kārko Kaunija, Ēgelīte Diāna Jaudzemi Kortmaja, un Liepājas mūzikas mācu dizainu skolas zvanu ansambli un Bambanella vadītāja Astra Ziemele. Pārkūtā grupa Dormunda Kalniņa vadībā. Dormunds Kalniņš, Trausti Jīkumiņš, Jākarnēlis, Māris Kopš, akustiskā un elektriskā gitāra, Raiknis Everis, Kontrabass un basa gitāra, Māris Zilmanis, Sitami instrumenti. Ieva Talberga, Rodas Stadule, Kristīna Kārko Kalniņa vijole, Edgars Zilberts, Kotle, Gatis Jogāns, Elizmeta, Romija, Regermiece, Agnese, Akse, Talbas mūzikas Sitami instrumenti. Kori no Latgales, Tagdas Veju Roze, Krauslavas Mova. Kori no Vidzemes, Elisa Malīja, Palacis Novada, Zaugas Koris, Koris, Zasvaina, Bulbens Novada, Kori, Līde un Vidzmalietis, Kegama Koris, Vins, Lielvārdas Novada, Lērmane, Madonis Novada, Gaizdiņš, Norulija no Kelijāna, Sigoldas Teiksmas, Silvens Novada, Kori, Līdojums un Vidzemīte. Rīgas kori, Balta, Kantus, Domino, Fortius, Medera, Vesli, Kūza, Jorise, Rīgas kamerkoris, Rīgava, Skaļupe un studentu prezidiju komenta koris. Kori no Zemgales, Atskaņa no Vadītes, Vietot no Valska, Dobelis no Vakori, Vizmā un Septiņa sapņa, Kozlos no Jelgavas, un Vilce no Jelgavas novada Alma un Kropneses, Muste no Krustpils, Dziesma no Olainas, Runda no Rundālis, Kures Dēvete, Tukuma novada pārstāv kori Gavilē, Ilava un Mokrīna. Kori no Kurzemes, Aizputes novada pārstāv kori Skurzeme, kā arī kori no Cīdavas un Kazdankas, Drocēnu novada kori Laiksoni un Drocēni, kori Skurbe, Kropnes koris vēl, ka būtības korim plonko, gaisma, rāte un vērtāvā, ko Liepājas kori aija, atbalas, intis, kursa, laiks, lauma, līva, ko saunas kori migrante, saudara, skrundas sonante, tālāk nolo kori vaiva, dīva, kausis, mīcas kori sieviešu un vīru koris, pavēlostas sīga, koris priekulē, Kojas Kalva, Vainotas kori jautājs koris, Vērtspils kori, Kaiva, Līva, Līdzene, Vērtspils, Vērtus. Deju kolektīvi no Aizkotas novada Kurzemieks, Misiņš no Rokas novada Skutmalīnas Vārtava, no Ikurmalas Zālīte un Vēlnējus, no Liepājas Kurzemietis Sudrādienas Vārta, Vārtsenieki, Lērlīdīna Pauvotos, Dumzare no Piepilas, Serio, no
Sliviņš. Šobrīd Latvijas Republikas Vēlkis Limačevs. Kuru izvietojumu koordinātors Gīns Cepinīks. Skaņu režisors Normunds Slava. Gaisa mākslinieks Mārtiņš Feldmanis. Gaisa operators Artūrs Zirnis. Skaņas un gaisa tehniskais un nodrošinājums Stijā Kaņu. Scenogrāfijas tehniskais instruments Rējas Funkcijas. Koncerta tehniskais direktors Jūglars Žilinskis. Projekta vadītāja Lauris Goss un Vaiva Dava. Kurzemes ciesmas vērtus organizē Latvijas nacionālais kultūras centrs un Liepājas pilsētas pašvaldībā. Atbalsta valsts kultūra kapitāla fonds. Koncertā dzirdējām latviešu tautas dziesmas un Raiņa dzeju. Koncertu vadīja Sarija Česka un Raimonds Pauls, Jānis Veters, Alfreds Kuras koreogrāfija, diriģents Aigars Merī, izpildu kopkoris, jauniešu deju kolektīvi un pūtēju orķestri. Thank you.
Mīklos Hauseklis, diriģents Edgars Rečevskis, dzied populārists!